Mēs esam šeit, lai jums būtu droši. To patiesībā tikpat labi varētu attiecināt uz mums un mūsu darbu, bet patiesībā šodien mēs runājam par citu tēmu, jo šādu saukli un jaunu video Valsts policijas pretterorisma vienība Omega izsludina kandidātu atlasi, aicinot pieteikties interesentus, kuri sevi redz vienības sastāvā. Tieši tā, ja jūties gana drosmīgs, mērķtiecīgs un gatavs pilnveidoties, arī tu vari kļūt par daļu šīs elitārās komandas, kas rūpējas par mūsu visu drošību. Bet vairāk par šo atlasi pastāstīs Valsts policijas galvenās krimināla policijas pārvaldes priekšnieka vietnieks pulkvedis Reinis Znotiņš un pretterorisma vienības Omega komandieris, kuram darba specifika liek arī šeit saglabāt anonimitāti. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Kādas tad ir tās prasības, tās īpašības, ko Omega sagaida no kandidātiem? Pirmā lieta noteikti tas būtu goda prāts un lojalitāte attiecībā pret savu valsti. Tālāk, ja mēs skatāmies par formālajām prasībām, tam būtu jāatbilst dienesta gaitas likumam, protams, tam jābūt Latvijas pilsonim. Un mums ir notikušas arī šādas tādas izmaiņas. Agrāk mēs ņēmām Omega kandidātus tikai ar augstāko izglītību, taču šodien laikam ejot, mums ir nepieciešams paplašināt Omegas kaujinieku loku. Līdz ar to mēs esam izsludinājuši atlasi, un šoreiz arī mēs ņemsim kandidātus, kuriem ir vidējā izglītība. Bet tad līdz šim tie pieteikumu skaits tas bija nepietiekams, tādēļ nācās varbūt atkāpties nedaudz no šīs prasības? Nu, ir pagājis laiks, ir pagājuši 2 gadi kopš pēdējās atlases, līdz ar to mums nepieciešams gan atjaunināt, teiksim, sastāvu, gan arī nedaudz viņu paplašināt. Bet neskatoties uz to, ka mēs esam izsludinājuši pieteikšanos ar vidējo izglītību, labā ziņa ir tā, ka ar vidējo izglītību palikt vien nevarēs. Ienākot vienībā, būs arī jāturpina mācības, tās mēs nodrošināsim savukārt bez maksas vai policijas koledžā vai iekšējās drošības akadēmijā, bet, kā jau es teicu, ka kandidātiem tas, ka šobrīd nav izglītība, tas nenozīmē, ka nebūs jāmācās. Mēs tomēr sagaidām nākotnē, ka šis darbinieks pievienojoties Omegai arī turpinās savu izaugsmi izglītības jomā. Es saprotu, jūs esat izveidojuši arī klipu, kur var redzēt to, kas sagaida arī kandidātus un kļūstot par Omega pilntiesīgiem tātad biedriem, kaujiniekiem. Varbūt mēs varam šobrīd arī tad šo te klipu noskatīties. Jā, mēs varam noskatīties un pēc tam nokomentēt. Mēs esam šeit, lai jums būtu droši. Pretterorisma vienībā Omega. Pievienojies! Man jautājums, kā ir ar dāmām? Vai dāmas arī var kandidēt, var pieteikties? Pilnīgi noteikti dāmas var kandidēt, un viņām noteikti arī ir savu vietu pretterorisma vienībā Omega. Bet šeit gan ir jāatzīmē, ka kritērija ir tieši tie paši, kas ir vīriem. Nekādas atlaides netiek piemērotas, diemžēl, jo, ja ir jāiet triecienā, izmantojot visu ekipējumu un vēl nesot smago vairogu, tad tas būs jādara vienalga, vai tas ir vīrietis vai sieviete. Bet tas nozīmē, fiziskā sagatavotība arī tiek vērtēta, vai ne? Jā, pilnīgi noteikti fiziskā sagatavotība, bet šeit es vēlētos akcentēt, ka mums absolūti nav nepieciešams sporta meistars, mums ir vajadzīgs pilnvērtīgi, veselīgs, jauns cilvēks, kas ir gatavs trenēties, un savukārt visu pārējo mēs viņam nodrošināsim. Apmācību, treniņus, vietu, kur to visu realizēt. Varbūt var nedaudz ieskatīt, kā notiek šī atlase, cik kārtās un kas ir jāveic? Tātad pirmais un pats būtiskākais ir tomēr ieslēgt datoru, uzrakstīt savu CV un motivācijas vēstuli un atsūtīt uz e-pastu. Tas ir pirmais pats būtiskākais solis. Un tad jau pēc tam, protams, ir pārunas, tad ir medicīniskā komisija. Un kā tāds visizaicinošākais ir 3 dienu atlase, kur ir gan fiziskā atlase, gan arī pēdējā laikā mēs ļoti daudz uzmanības pievēršam tieši kognitīvajām spējām un tieši kandidāta psiholoģiskai spējai tikt galā ar grūtībām, gan emocionālām grūtībām, gan fiziskām grūtībām. Un 3 dienās mēs radām dažādas apstākļus, kas ir gana interesanti. Jo es teikšu godīgi, tas, kas ir izgājis vienības atlasi, tas tiešām to uzskatīs par vienu no interesantākajiem periodiem savā dzīvē. Jā, bet vienlaikus ar to lielīties sociālajos tīklos, sociālajos medijos diez vai varēs. Šī darba specifika arī jums prasa šodien šeit būt maskā, kā ir ar to, nu, to vēlbi palielīties ar varoņdarbiem. Tas laikam nav gluži šādi tipi cilvēkiem paredzēts. Jā, nē, es varu pateikt, ka cilvēkiem, protams, ir vēlme arī vienībā bieži vien pateikt, redz, bija liela aizturēšana, es tur biju, es piedalījos, tas ir tikai dabiski. Taču mēs strādājam arī pie tā, pie konspirācijas, jo mēs nevaram atklāt nec vienības darbinieku skaitu, nec vārdus, nec uzvārdus. Līdz ar to cilvēki tiek instruēti, un viņš šo arī ievēro, cenšas ievērot. Un līdz šim pietiekami labi tas sanāk. Diemžēl, jā, mēs nevarēsim. Par Omegas darbiem bieži vien jau tāpat dzird cilvēki. Ir liela daļa, ko neredz un nedzird, jo nevienmēr Omegas darbs saistās ar to, ka tiek veikts aizturēšanas. Paralēli tam ir daudz, daudz citu, gan apmācību, gan darbu, gan arī daudzās lietās. Tā aizturēšana tā jau pārsvarā ir tikai tā gala fāze. Šo melno darbu, ko dara arī ikdienā, tas izlūkošanas atsevišķos gadījumos, kaut kādos objektos, tas netiek atspoguļots, un ar to mēs nelielīsimies. Šajā atlasē nepieciešama tiek atlasīti tieši operatīvie darbinieki, kas veic pašu aizturēšanu, vai Omegai nepieciešama arī kādu citu specialitāšu pārstāvis, nezinu, piemēram, dronu piloti vai sakaru speciālisti vai kiberdošīs speciālisti? Akcents, protams, ir pamatā uz kaujiniekiem, kā jūs minējāt. Tātad tas veido lielāko daļu no vienības. Bet, protams, mēs attīstamies, ejam laikam līdzi, un, kā jau jūs minējāt, droni, jaunākās tehnoloģijas, kas tiek integrētas iekšā arī mūsu darbā. Tā kā, bet tas ir tikai pēc tam. No sākuma ir kaujinieka pamatkurs, cilvēks pierāda sev, ka vispār spēja operēt mūsu vidē. Nu, tāpēc tam izvēloties savu specializāciju, tad attiecīgi, vai viņš būs papildus ar tehnoloģijām darbosies, vai viņš būs alpīnists, ūdenslīdējs, snaiperis, tas jau pēc tam tiek izlemts. Es pieļauju, ka Omega cilvēki diena, nu, ne jau tie ir Aleks dēļ, tur droši vien ir arī daudz citas motivācijas, bet, nu, tomēr tas naudas jautājums arī katram ir svarīgs, katrai ģimenei. Cik tad liela ir alga kaujiniekam, ja tas nav noslēpums? Diemžēl šoreiz mums nāksies jūs apbēdināt. Es varu pateikt, ka viņa ir pilnīgi noteikti policijas ietvaros konkurētspējīga, un arī līdzīgajos dienestos, kādi ir, teiksim, triecienvienībās, tad šī ir konkurētspējīga alga. Par tās apjomu zināmu apstākļu pēc, es, diemžēl, jums nevarēšu pateikt. Labi, un sarunas noslēgumā vēlreiz atgādināt, kur varēja pieteikties? Jūs redzēt, jāraksta CV, jāsūt uz e-pastu? Jā, tā tad ir e-pasts omega13.atvp.gov.lv, bet arī noskatoties, šis ir redzams arī mūsu jaunajā video klipā, jā, kur mūsu, kā saka, vecie cīņa biedri Edgars Trankels un mūziku klāt pietaisīs mūsu mūziķis Arvs Reiks. Tas arī klipa beigās ir atrodams, un būs redzams pilns ieraksts arī mūsu sociālajos tīklos, Valsts policijas sociālajos tīklos. Nu tad skatāmies klipiņu, meklējam informāciju un piesakamies. Jā. Paldies mums par sarunu, lai veiksmīgi atlasi. Paldies! Paldies.